Trešdienās, 16.10. Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījums saspēles vadītāja Lāsma Irša. Atkārtojumu klausies ceturtdienās, 19.10. un svētdienās, 11.00. Neviens nespējas atturēt mūs! Basketbola klubu Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LD Cargo, SIA PMK, SIA PATA, SIA MIKOR un akciju sabiedrība LNK Industries. Labdien! Radio 1 ēterā jau otrais raidījums Bumba grozā. Parunām basketbolu un basketbola klubu Jēkabpils. Pagājušajā nedēļā klubam atkal divas veiksmīgas spēles Latvijas basketbola līgā. Ceturtdien mājās pieveikts BK Jūrmala Fēniks un sestdien izbraukumā arī uzvara par Liepāju Triobet. Par šo un vēl daudz ko citu šodien runāsim ar mūsu studijas viesi, BK Jēkabpils galveno treneri Edgaru Teteri. Labdien, Edgar! Labdien! BK Jēkabpils šobrīd nopelnījusi nosaukumu rudens vicečempioni. Protams, lielākā daļa LBL sezonas vēl priekšā, bet kādas šobrīd ir sajūtas? Sajūtas divējādas, jā, ir izcīnīts vairākas svarīgas, uz doto brīdi svarīgas uzvaras, jā, bet, kā jau es minēju, vairāk kā tā spēles kvalitāte vēl ir diezgan tālu no vēlamās. Jā, un par šo rudens vicečempionu, es domāju, ka daudz nozīmīgāks tituls būtu, pavasara čempions, vicečempions vai medaļnieks, jā, bet, līdz tam vēl tāls ceļš ejams. Bet, izskatās, ka mēs esam uz pareizā ceļa, un kā jau es teicu, iepriekšējā raidījumā čaļi strādā treniņos ar lielu atdevu, un es domāju, ka rezultātam jābūt. Īsumā, lūdzu, pastāstiet par ceturtdienas spēli ar basketbola klubu Jūrmala Fēniks. Kā izdevās uzvarēt? Es domāju, ka mēs pietiekoši labi bijām noskaņojušies šeit spēlē. Jā, un tā bija mūsu mājas spēle, un kā jau es minēju, tad mājās mums ir sestais spēlētājs, mums ir mūsu līdzjutēji, mums ir mājas zāle, savu grozi, un mēs šo spēli vienkārši nevarējām atļauties zaudēt. Jā, un vairāk vai mazāk izdevās šo spēli kontrolēt, bet atkal neiztika bez vairākiem kritumiem, jā, kurus sezonas gaitā vajadzētu izskaust. Kā jau es teicu, vairāk vai mazāk kontrolējām spēles gaitu, spēlējām pietiekoši agresīvi, neļāvām viņiem izvērsties uzbrukumā, pietiekoši labi spēlējām aizsardzībā, un es domāju, tas arī deva šo rezultātu. Mm-hmm. Kā ir ar to spēles sesto spēlētāju laukumā? Nav tā, ka tomēr tas lielais troksnis no līdzjutējiem dažbīt traucē? Kā tas ir? Es domāju, ka noteikti nē, tas spēlētājiem un treneriem un visiem tas dod enerģiju, jā, tas dzenas priekš un tas noteikti nekādā ziņā nav traucējis. Jā, tā kā es varu pateikt tikai paldies līdzjutējiem un izteikt cerību, ka tā būs arī turpmāk. Mm-hmm, tātad turpinam atbalstīt basketbola klubu skaļi, skanīgi un enerģiski. Sestdien mērojāt vairāk kā 300 km un Liepājā sīvā cīņā atkal uzvara. Kā vērtējat spēlētāju sniegumu šajā spēlē ar basketbola klubu Liepāja Triobet? Garais cenš, jā, un arī otrā spēle trijās dienās, jā, tas sastāvs un soliņš mums nav tik garš, lai mēs maksimāli agresīvi nospēlētu divas spēles trijās dienās, jā, un varbūt šo te spēli pret Liepāju mēs nenospēlējām pietiekoši agresīvi, jā, viņi bija nedaudz agresīvāk aizsardzībā, jā, un viņiem izdevās uzspiest savu spēles stilu, izjaukt dažas mūsu iestrādes, un līdz ar to šī spēle izvērtās ļoti smaga, kaut gan izskatījās, ka rezultāts ziņā izskatījās, ka mēs kontrolējam spēli, jā, bet tā visgluži nebija, Liepāja strādāja aizsardzībā ar lielu intensitāti un piespied mums daudz kļūdīties, jā, un tās bija tās negatīvās iezīmes, kas bija šī spēlē, tāda lielais kļūdu skaits, un tas, ka mēs zem Liepājas komandas spiedienu tomēr nejutāmies īsti komfortabli un nespējām izdarīt tās lietas, ko mēs gribējām, bet atkal paldies čaļiem, ja viņi parādīja raksturi, viņi cīnījās un kaut kur spēles gaitā izpaudās mūsu lielākā individuālā meistarība, jā, un mēs metām ar ļoti augstu metienu procentu un tas viss sumā deva šo te ļoti svarīgo un vajadzīgo uzvaru, tā kā, paldies čaļiem, uzvaru tik izcīnīt, bet mēs skatāmies uz priekšu. Mhm, Liepājas komanda pēc gadiem jaunāka un gan jau, ka viņu mērķis arī bija nokausēt jēkabpiliešus, jo mūsu apritē parasti iet 8, pārsvarā iet 8 spēlētāji. Kā jūs turpmāk plānojat ar tiem 10 spēlētājiem, tā kā izvilktās spēles, jo tīri fiziski tas ļoti, ļoti smagi ir spēlētājiem? Es domāju, ka spēlētāji ir fiziski pietiekoši spēcīgi, jā, un labi sagatavot, un tas nav nekas neparasts, bet, protams, kā jau es teicu, mēs meklējam papildinājumu garajā galā,
Jā, tā treniņos ļoti labi sev parāda Edgars Lei, ja viņam arī tiek dot iespēja atsevišķās spēlēs sev pierādīt, un ja viņš spēlē labi, tad viņa minūtes laukumā palielinās, jā, un es domāju, ka Edgars mums palīdzēs, viennozīmīgi viņš mums palīdzēs, jā, tad šī spraigajā spēlē pret Liepāju, kur es teicu, viņi izdarīja milzīgas piedienas mūsu spēlētājiem, es tomēr neriskēju Edgaru laist laukumā, jā, bet es domāju, ka šī Baltijas līgas spēlēs un arī pēc tam trijās mājas spēlēs, kas mums būs, Edgara minūtes pieaugs un viņam būs iespēja atkal sev pierādīt. Un es domāju, šo te rotāciju, jā, tad, ja Edgars Lei palīdz un mēs atrodam papildinājumu garajā galā, es domāju, mēs ļoti veiksmīgi varam spēlēt šajos divos turnīros un izcīnīt augstas vietas. Mm-hmm, Jēkabpiliešiem jau ir īpašs prieks redzēt Edgara Leju, protams, ir laukumā. Tā ir, turēsim īkšķus, lai arī turpmāk komandai veiktos tikpat labi un arī vēl labāk. Tagad dosimies nelielā muzikālā pauzē un pēc tam turpināsim sarunu ar mūsu studijas viesi Edgaru Teteri. Atgriežamies ēterā un atgādina, ka jūs klausāties raidījumu Bumba grozā, un šī raidījuma viesis ir BK Jēkabpils galvenais treneris Edgars Teteris. Raidījums tiek ierakstīts otrdien, kad komanda vēl tikai pošas ceļā uz Igauniju, lai Baltijas basketbola ligā cīnītos ar Tallina Kalev. Tātad trešdien, kad jūs klausāties raidījumu Bumba grozā, mēs jau zināsim rezultātu, bet šobrīd, Edgar, kā jūs vērtējat pretinieku komandu Tallina Kalev? Līdz šim Tallinas Kalev nav rādījusi to labāko sniegumu. Jā, tad viņiem ir 3 uzvaras, 3 zaudējumi vietējā čempionātā, jā, arī uzvaras un zaudējumi dalīt uz pusēm arī Baltijas čempionātā. Nu, nedaudz pastījāmies video par pretinieku, jā, tad analizējām un ir iestrādnes, kā mēs spēlēsim pret viņiem. Nu, atkal mums nāksies spēlēt pēc vairāk stundu brauciena autobusā, jā, tas varētu būt mīnus, bet, nu, es domāju, ka mums jābūt tam gataviem un mēs noteikti braucam uz Igauniju cīnīties par uzvaru, jā, tad es domāju, ka Kalevs noteikti ir komanda, kur arī izbraukumā mums būtu jāuzvar. Mm-hmm. Šai komandai arī ir viesi spēlētāji? Jā, ir 2 amerikāņu leģionāri, jā, viens igauņu spēlētājs, kas mācījies Amerikā, tā kā, nu, pietiekoši spēcīgi un labi nokomplektēta komanda ar pieredzējušiem un labiem igauņu spēlētājiem, jā, un, kā jau es minēju, 2 iestrādniekiem, tā kā, nu, būs grūta spēle, bet es ceru, ka mēs turpināsim šo te nelielo uzvaru sēriju, kas mums ir padevusies līdz šim. Grafiks jums šo sezonu tiešām ir ļoti saspringts. Svētdien jau nākamā spēle Somijā ar basketbola klubu Pirinto. Vai jums jau ir rīcības plāns spēlēt ar šo komandu? Mēs vēl neesam runājuši par šo te spēli, kā jūs minēju, mēs ejam no spēles uz spēli, mēs gatavojamies katrai nākamajai spēlē, nu cenšamies nešķirot pretinieku un jā, tad mēs sagaidām smagu spēles šovakar Igaunijā un pēc šīs te spēles, tad jau mēs sāksim analizēt, domāsim par nākošo pretinieku. Bet katrā ziņā Tamperes komanda ir ļoti spēcīga, jā, viņi ir patreiz pārliecinoši Somijas čempionāta līderi, jā, arī Baltijas basketbola līgā, viņi gan ir spēlējuši tikai vienu spēli, bet tāpat ir pārliecinoši uzvarēt. Ļoti spēcīgi, labi nokomplektēta komanda, kā tur mums noteikti klāsies grūti, bet nu par to droši vien mēs sāksim domāt pēc Tallinas spēles. Tātad BBL vieni no spēcīgākajiem ir komanda Pirinto, kādi ir pārējie konkurenti, vai jūs zināt pārējās spēcīgākās komandas? Nu, patreiz mēs koncentrējamies uz mūsu apakšgrupas komandām, jā, tad, nu, kas ir pietiekoši spēcīgas komandas, jā, tad jūs jau redzējāt Dolphins, labi nokomplektēta spēcīga komanda, jā, tāpat Rakvarē mums klājās grūti arī komanda ar pieredzējušiem labiem spēlētājiem, nu, pārējās 2 igauņu komandas, Kalev un Rapla, varbūt ir puslīmenis zemāks kā Rakvers komanda, bet noteikti komandas, kuras mēs nedrīkstam nenovērtēt, jā, un sevišķi mājās viņi spēlē labi. Un Somijas komanda pat pa sevi, kā jau es minēju, Somijas čempionāta līderi, nu, arī spēcīgi labi nokomplektēta komanda, tā kā, nu, mūs nesagaida vieglas spēles apakšgrupā, jā, bet, nu, mūsu uzdevums noteikti ir iekļūt izslēgšanas spēlēs, un tad jau, un arī šī pamatturnīra pirmajā kārtā iegūt pēc iespējas augstāku vietu, lai nu, nomināli iegūt vājāk pretinieku izslēgšanas spēlēs, tā kā, nu, mēs ejam uz katru spēli, kā varbūt neteikšu kā uz pēdējo, bet nu, mēs katrai spēlē noskaņojamies maksimāli, jā, un cenšamies parādīt savu labāko sniegumu. Tā kā, nu, cerēsim, ka arī rezultāti neizpaliks.
Paldies, Edgar, šodien par atbildēm. Tātad Radio 1 klausītājs šī nedēļa basketbola klubam Jēkabpils aizrit BBL zīmē. Otrdien spēle izbraukumā ar Tallina Kalev un svētdien Somijā ar basketbola klubu Pirinto. Vēlam veiksmi ceļā, spēku un izturību spēlē un gaidīsim komandas mājās ar uzvarām. Uz sadzirdēšanos atkal nākam trešdien redījumā Bumba grozā. Atā! Vislabāk, paldies!